Labrīt, jaunā darba nedēļa iesākusies ar saulainu laiku visā Latvijā. Vietām austrumos dzestars, Madonā ap saulēktu bija tikai plus 2, Daugavpilī plus 4 grādi, bet pārējā Latvijā gan siltāks ap 8-13 grādiem. Un nu jau uzlacot saulei gaisa temperatūra paaugstinās. Diena arī pārsvarā saulaina un ļoti silta, bet vējš pieņemsies spēkā no dienvidiem dienvidu austrumiem brāzmas līdz 9-14 metriem sekundē. Temperatūra 18-23 grādu robežās pēcpusdienā vietām piekrastē gan Rīgas līča piekrastē, gan Kurzemes rietumu piekrastē būs mazlietiņi vēsāks un dienas otrajā pusē mākoņu daudzums no rietumiem palielināsies un vakarpusē dažviet Kurzemē un Latvijas vidienē iespējams īslaicīgs lietus un pērkona negaiss. Rīgā arī diena saulaina, bet vakarā mākoņi kļūs vairāk un, kā redzams, arī galvaspilsētas apkārtnē iespējams īslaicīgs lietus temperatūra. Rīgā šobrīd ap 12-13 grādiem, bet pēcpusdienā tā sasniegs 23 grādus. Vēl pavisam īsi par dažām turpmākajām dienām arī otrdien vietām īslaicīgs lietus ar pērkona negaisu, bet diena kopumā saulaina, naktī temperatūra 7-13 grādi, dienā valsts lielākajā daļā 17-22 grādi, bet Kurzemes piekrastē ievērojumi vēsāks temperatūra pat zem 10 grādu atzīmes, jo vējš pūtīs no dienvidrietumiem un līdzīgi arī trešdien naktī 6-12 grādi dienā, Lielākajā valsts daļā ap 20-23 grādiem laiks būs vasarīgs, bet piekrastē ziemeļaustrumu vēdēļ Rīgas līča piekrastē Kurzemē šoreiz no Kolkas līdz Ragaciemam tajā posmā būs ievērojami vēsāks ap 9-10 grādiem. Pareizs laiks tieši 7.